is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. Labvakar, labvakar, dārgie draugi, brāļi, māsas, Jēzu Kristu. Sveicam jūs, Kunga Jēzus Kristus vārdā. Šis ir Latvijas lūkšana tīkla raidījums Dievu godību. Kopā ar jums šajā vakarā esmu Artūrs Rišķonaks, un kā redzat, mums ir jauns viesis mūsu studijā, jauniešu mācītājs Marks Markevičs. Labvakar, Mark. Labvakar, Artūr. Ir patiesi prieks, ka tu esi kopā ar mums šajā vakarā. Marks ir no Kanādas kopā ar savu sieviņu Santu. Viņa gan nav šeit priekšplānā, bet ir kopā ar tevi šodien Latvijā un uz kādu ilgāku laiku. Un ir patiesi prieks, kad jūs esat atraduši iespēju atbraukt savu dzimteni. Kā ir būt dzimtenē? Nu, ir jau baigi forši. Jo nesanāk jau braukt šajien bieži. Jau 3 gadi pagājuši pēc pagājušās reizes, kad mēs šeit bijām. Un tiešām ir liels prieks būt un redzēt, tikties ar draugiem un ar savu ģimeni. Tā kā, jā. Slāv Dievam. Marks ir ne tikai kalpotājs, draudzē, kā jauniešu mācītājs. Viņš arī ir mūziķis, kā redzēt, ka viņš sēž klāt pie instrumenta. Un šodien būs, es ticu, būs tāds īpašs raidījums, varbūt tāds citādāks raidījums. To pat nevarat varbūt nosaukt par raidījumu, jo mēs šodien pielūksim, pagodināsim Dievu. Un es domāju, ka tas ir ļoti vērtīgi, kad mēs esam spējīgi atrast laiku, lai vienkārši apstātos un pielūkt Dievu, pagodināt viņu. Un neatkarīgi no tā, vai tu dzīvo Kanādā, vai mēs dzīvojam Latvijā, mēs pielūdzam vienu Dievu. Mēs pielūdzam Kungu Jēzus Kristu. Un mūs vieno viens Dievs. Un kā tu jūti, dzīvojot Kanādā? Kāda ir garīga atmosfēra tur? Jo, jā, mēs pielūdzam vienu Dievu. Mēs zinām, ka viņš ir visur esošs. Bet tu jau dzīvo pats personīgi jau 8 gadus Kanādā. Un laiku pa laikam atbrauc arī uz Latviju, bet kā tu jūti tur garīgo atmosfēru Kanādā? Nu, tur tiešām ir, var just, ka ir pavisam savādāka atmosfēra nekā Latvijā, jo
nu, viss jau ir atkarīgs no kultūras, pirmkārt, atkarīgs no valdības, kāda likuma ir, tiek pieņemti. Pieņemsim, mums tagad marihuāna ir legāli pieejama visiem cilvēkiem, tā kā, nu, tādas lietas, ja, un tur arī homoseksuālisms ir ļoti, ļoti attīstīts un tā, un tas viss tā apspiež nedaudz kristīgo atmosfēru un, un baznīcu un tā, bet, nu, es teikšu tā, ka ir ļoti daudz dedzīgu kristiešu, kas tiešām ir gara pilni un dedzīgas draudzes, gara pilnas dzīves draudzes. Mēs arī esam vienā no tādām draudzēm. Slaudījām. Tā kā, nu jā, ir dažādi, es teikšu, bet kopumā, nu, tāds tur garīgais, es teikšu, garīgā tāda cīņa notiek visu laiku. Jā. Bet paldies Dievam, kad vienmēr visur ir uzticama Dieva ļaudis, kas meklē Dievu. Kaut tas mazais pulciņš, kaut vai tas mazais Dieva atlikums, bet vienmēr ir cilvēki, kas meklē Dievu. Un taiskārt arī tāds esi tu un tavu sievu un palieciet uzticam tur, kur jūs esat. Un ja Dievs teiks, dodieties atpakaļ pavisam uz dzimteni, tad tā ir jādara. Ja tas kungs teiks, palieciet tur vai dodieties kaut kur citur, tas attiecās uz mums visiem. Vai ne? Mums ir jābūt paklausīgiem Dievam. Un kāpēc es teicu par slavu un pielūksmi šodien? Mara, kā tu domā, cik svarīgi, cik nozīmīgi ir šodien slavēt Dievu ikdienā? Jo mēs jau varam būt baznīcā. Un katru svētdienu esmu baznīcā kā štiks. Ja? Katru svētdienu man jābūt baznīcā un es gribu būt kārtīgs kristiets. Ja? Un es gribu, lai mani redz, un kad es esmu, nu, priekšzīmīgs par paraugu. Ja? Bet kā ir ar to ikdienas dzīvi? Vai tas ir svarīgi uzturēt, neatstāt savās attiecībās ar Dievu tieši slavēšanu, pielūksmi Dievu priekšā? Nu, es vispār gribētu sākt ar to, ka vispār skaņai un mūzikai ir ļoti liela, ir liels spēks, jo viss jau tika radīts, viss, ko mēs redzam, tika radīts ar Dieva vārdu. Dievs pateica un viss lietas tika radītas. Un mūzika, viņai ir liels spēks uzrunāt mūsu sirdis, atvērt viņas un arī atvērt mūsu dvēseles, tā lai mēs varētu saņemt no Dieva. Bet arī dot, tas ir tā kā tāds portāls, es varētu salīdzināt, ja? Kad mēs slavējam, mēs ieejam tādā saiknē ar Dievu, ja? Kur viņš mums kaut ko iedod, mēs viņam kaut ko iedodam pretī. Un tas ir ļoti unikāli, jo lūkšana tas ir viens, bet slavēšana tas ir pavisam cits kaut kas priekš manis. Un es domāju, ka ir tiešām ļoti svarīgi slavēt un dziedāt un pielūgt Dievu arī ikdienā, ne tikai baznīcā, bet arī tad, kad tu esi vienatnē ar Dievu, nodziedāt pāris dziesmas, vai tu, ja tu esi mūzis, tu vari uzspēlēt tas, kā kuram, ja? Bet tas tiešām, es domāju, ka tas ļoti pilnveido mūsu kristīgo dzīvi. Amen, un es domāju, ka tas nav tikai par mūziku, vai ne? Jo mūzika ir viens no, jeb arī mūzikas instruments, tas ir viens no elementiem, jā, pielūksmē. Ja reizēm cilvēks saka, nu, man obligāti jābūt fonā mūzikai, citādi es nevaru pielūkt Dievu vai es nevaru pagodināt viņu, jo viss jau nosaka svētais gars, ja viņš ir savu klātbūtni, vai tu dziedi bez mūzikas instrumenta vai ar mūzikas instrumentu, galvenais, ka mēs piedzīvam viņu klātbūtni. Klātbūtni un vēl klātbūtni. Teica par to, ka Dievs mums dod un mēs dodam Dievam noteikti, mīļai, jūs domājat, ko es varu Dievam dot? Šodien Dievs grib tavu manu sirdi. Tavu un manu sirdi, un jā. Dievs atver debesis, viņš mūs svētī, viņš mūs atjauno, viņš mūs atveldzē, viņš mūs piepilda. Jā, jo dažreiz jau cilvēki, viņi nedaudz pārprot, viņi domā, ka slavēšana ir tikai saņemt no Dieva kaut ko, jā, tikai ot es dziedu un es kaut ko gaidu tagad no Dieva, bet vispār, pirmkārt, tas jau ir mēs slavējam Dievu, mēs viņu pagodinam, mēs viņu pielūdzam, jā, un tas ir, un tad jau viss notiek. Arī atpakaļ nāk. Amen. Tā, tas ir tas lūpa augus, ko Dievs sagāja no mums. Jā. Un arī šajā vakarā, mīļai, mēs gribam kopā ar jums pielūgt un pagodināt Dievu, jo viņš ir cienīgs.
viņš ir cienīgs saņem godu, un mēs to arī šajā brīdī darīsim. Mēs gribam jūs arī iedrošināt, mīļie, ja jūs līdz šim brīdim esat svētīts ar Latvijas lūkšanu tīkla raidījumiem, padalīties arī šajā brīdī Facebookā. Es ticu, ka Dievs mūs atjaunos, atveldzēs, pacels un dziedinās, jo viņam ir labas domas par mums, mīļie. Viņš mūs mīl ar mūžīgu mīlestību. Tāpēc, kā arī mēs tikko runājam par to, cik ir svarīgi apstāties, pagodināt Dievu, pielūgt viņu, tuvoties viņam. Un arī šajā brīdī, mīļie, vienkārši apstājieties, tuvojieties tam kungam, pielūdziet viņu garā un patiesībā, pielūdziet, jo viņš ir cienīgs. Viņš ir cienīgs saņemt godu, viņš ir cienīgs saņemt slavu. Tēvs, mēs pagodinām tevi. Halleluja, Tēvs, mēs pagodinām tevi. Tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs, tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs, mēs pagodinām tevi. Tu esi cienīgs, mēs pagodinām tevi. Halleluja. Svēts, svēts, svēts. O, svēts tu esi. Mēs atdodam tev visu godu, mēs atdodam tev visu slavu un teikšanu. Mēs pateicamies, kungs, par tavu svēto klātbūtni. Mēs pateicamies tev svētais gars, ka tu esi šeit. Tu esi šeit, tu esi savos ļaudīs. Tu nekad, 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 nekad neatstāji mūs. Paldies par tavu mīlestību. Paldies par tavu mīlestību. Un mēs lūdzām, lai debesis nonāk par taviem ļaudīm šajā brīdī. Lai debesis nonāk par taviem ļaudīm šajā brīdī. Lai tavu godību piepildi ikvienu sirdi un ikvienu dzīvi. Jēzus Kristus varnie vārdā. Halleluja, mēs paaugstinām tevi. Halleluja, mēs pielūdzam tevi, kungs, tu esi cienīgs. Tu esi cienīgs, mēs paaugstinām tevi, Jēzu. Nav neviena līdzīga tev, ne debesīs, ne virs zemes, pat ne apakš zemes. Tu esi viens, vienīgs kungs, ķēniņš, un mēs paaugstinām tevi, Tēvs. Jēzus varnajā vārdā, halleluja. Ja jūs tikko pieslēdzāties šim raidījumam Dievu godību, gribam jūs iedrošināt, slavējiet to kungu. Biblē teica, slavēt to kungu viskam dvaša, slavēt viņu, pielūdziet viņu, pagodiniet viņu un neaizmirst, ko tev Dievs ir labu darījis, jo viņš ir uzticams un viņš ir labs un viņa žēlastība paliek mūžī. Amen. Halleluja. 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 O, slava tev. Halleluja. Jēzus. Alleluja. Alleluja. Valdā varenais kungs un Dievs. Kungs un Dievs. Alleluja. Svētais, svētais, esi Dievs visvarenais. Svienīgs ir jērs, svienīgs ir jērs. Tu vien esi svēts, svētājs, esi Dievs visvarenājs, cienīgs ir jērs, cienīgs ir jērs, āmen. Es kungs un Dievs. Alleluja.
valdā vārenais kungs un Dievs. Alleluja, svētais, svētais, esi Dievs visvarenais. Cienīgs ir jās, cienīgs ir jās, tu vien esi svēts. Svētais, esi Dievs visvarenais. Cienīgs ir jās, cienīgs ir jās, tu vien esi svēts. Svētais, esi Dievs visvarenais, cienīgs ir jās, cienīgs ir jās, tu vien esi svēts. Svētais, esi Dievs visvarenais, cienīgs ir jās, cienīgs ir jās, tu vien esi svēts. Svētais, esi Dievs visvarenais. Cienīgs ir jās, cienīgs ir jās, amen. Tu esi cienīgs, visas slavas un pielūksmes cienīgs. Mēs paaugstinām Tevi, o, mēs paaugstinām Tevi, Jēzu. Cienīgs, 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 Tu esi Dieva jērs. Cienīgs, cienīgs, Tu esi Dieva jērs. Halleluja, halleluja. Svēts, svēts, svēts. Šodien tu skaties šo raidījumu. Un es gribu tev atgādināt. Un iespējams daudz, daudz kārt tu esi dzirdējis, ka kāds tev saka, ka Dievs tev mīl. Un tu zini, ka tā ir patiesība. Tu zini, ka tā ir nemainīga patiesība, ka Dievs Tevi mīl. Bet tu zini, un tev vajag atcerēties un ņemt vērā, ka viņš savu mīlestību tev ir parādījis caur Jēzu Kristu. Viņš atdeva pašu dārgāko, savu dēlu, kungu Jēzu Kristu, lai iegūtu tevi. Ja Kristus nebūtu miris par tevi, tu aiziet bojā, tu aiziet pazušanā. Vienīgās durvis ir Kristus. Vienīgais ceļš, patiesība un dzīvība pie Tēva ir kungs Jēzus Kristus. Un ja viņš nebūtu atdevis savu dzīvību par tevi un par mani, mēs visi aiziet bojā. Tāpēc ņem vērā, ka Dieva mīlestība ir mūžīga, nemainīga. Mīlestība, kas glāb. Mīlestība, kas glāb. Viņš tevi ir izglābis. Tāpēc, ka viņš tevi ir mīlējis. Tā, kā neviens tevi nav mīlējis. Halleluja. Paldies Tev, Tēvs. Paldies Tev, mīļais. Halleluja. Atver acis man, lai redzu Tavu spožumu,
vaigu vaigā, atjaunots tevi. Kungs, atver sirdī man, pie tevis vienmēr atgriežos, manā dzīvē nāc savas mīlas spēkā. Tu vāk vēl, aizvien tu vāk celšos tā kā ērgīs uz taviem spārniem, kungs, tavā garā, Dievs, tavas mīlas spēkā. Halleluja! Atvēr acis man, lai redzu tavu spožumu, vaigu vaigā, atjaunots tevi. Kungs, atver sirdī man, pie tevis vienmēr atgriežos, manā dzīvē nāc savas mīlas spēkā. Tu vāk vēl, aizvien tu vāk vēl, sekums atjaunos es celšos tā kā ērlis uz taviem spārniem, kungs, tavā garā, Dievs, tavas mīlas spēkā. Tavas mīlas spēkā. Uz taviem spārniem, kungs, tavā garā, Dievs, tavas mīlas spēkā. Uz taviem spārniem, kungs, tavā garā, Dievs, tavas mīlas spēkā. Halleluja. Halleluja. Paldies Tev, Svētais Gars.
Paldies par Tavu klātbūtni. Paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev, paldies Tev. Es lūdzu pieskaries ikvienam. Pieskaries ikvienam skatītājam. Es lūdzu pieskaries svētais gars. Lūdzu pieskaries, lai nonāk Tavs spēks. Lai atnāk Tavs prieks, lai atnāk debesu miers, lai Tavu godību piepildi ikvienu sirdi un ikvienu dzīvi. Jēzus vārdā, lai atnāk dziedināšana, lai viss vājības, viss slimības, viss sāpes šajā brīdī aiziet Jēzus vārdā. Es pavēlu visām vājībām pazust Jēzus vārdā. Es pavēlu visām slimībām izust šajā brīdī Jēzus Kristus vārdā. Lai sāpes aiziet, lai sāpes aiziet, lai atnāk dziedināšana Jēzus vārdā. Ar viņa brūcēm esam dziedināti Jēzus vārdā. Ar viņa brūcēm esam dziedināti Jēzus vārdā. Neskaties savu slimību, neskaties savām sajūtām, uz saviem apstākļiem un savām situācijām. Pievērš savu skatu šajā brīdī uz Jēzu. Uz Jēzu. Viņš valda pār visiem plūdiem. Viņš valda pār visiem, pār visiem, pār visiem. Jūs ziniet, par ko es runāju. Pār visiem viļņiem un vētrām. Viņš ir ar tevi tur, kur tu šajā brīdī atrodies. Viņš nav ierobežots, viņa roka nav palikusi par īsu. Viņš ir kungs. Viņš ir kungs. Tāvs, lai svētīts un lai pagodināts Tavs vārds. Halleluja. Halleluja. Izlej savu sirdi viņam. Izlej tā kunga priekšā savu sirdi. Pagodini viņu. Cildini viņu. Slavē viņu. Viņš ir pelnījis saņemt Tavu un manu godu. Tavu un manu slavu. Ļauj Tam pacelties pret debesīm. Jo viņš ir cienīgs. Amen. Halleluja. Kaut mīlestību savu Tev, es izteicu spētu, dārgais Jēzu. Paldies par visu, ko darīji man izdēļ. Mīļais glābē, kaut mīlestību savu Tev, es izteicu spētu, dārgais Jēzu. Paldies par visu, ko darīji man izdēļ. Mīļais glābē, cik laimīgs es, ka varu piederēt Tev. Nav vietas, kur vairāk vēlos būt, kā Tavās rokas, mans kungs. Mīļās rokas, mans kungs. Vēlos es būt pie Tavas sirds rokās mīļājās. Kaut mīlestību savu Tev, es izteicu spētu, dārgais Jēzu. Halleluja! Paldies par visu, ko darīji man izdēļ. Mīļais glābē, cik laimīgs es, ka varu piederēt Tev. Nav vietas, kur vairāk vēlos būt, kā Tavās rokās. Mans kungs, mīļās rokās,
mans kungs, vēlos es būt pie tavas sirds rokās mīļājās. Cik laimīgs es, ka varu piederēt tev, nav vietas, kur vairāk vēlos būt, kā tavās rokās, mans kungs. Mīļās rokās, mans kungs, vēlos es būt pie tavas sirds, rokās mīļājās. Halleluja! Kungs, viss, kas mums ir vajadzīgs, būt tavās rokās, tavās mīļajās, dārgajās rokās. Tas ir viss, ko mēs vēlamies, kungs. Un patiesībā tas ir viss, ko tu vēlies, lai mēs atrastos tavās mīļajās, dārgajās rokās. Jo, mīļie, tad, kad mēs esam viņa rokās, mēs esam drošībā. Mēs esam patvērumā, mēs esam viņa mierā, mēs esam viņa dziedinājumā, mēs esam viņa priekā, mēs esam tur, kur ir pats kungs, un tur ir drošība. Tur tiek aizmirstas visas raizes, visas rūpes, visas bailes, visa neziņa, viss aiziet projām, jo tur ir tā kunga klātbūtne, un kur ir tā kunga klātbūtne, tur ir brīvība, jo kur ir tā kunga gars, tur ir brīvība. Tur ir brīvība, un kungs, mēs lūdzām, lai nāk tava brīvība, lai nāk tava brīvība svētajā garā, lai nāk tava brīvība Jēzus varenajā vārdā. Halleluja, kungs, lai svētīts un lai pagodināts tavs vārds. Halleluja, o, halleluja, halleluja, svētīts tavs vārds. O, mēs paaugstinām tevi, kungs, mēs paaugstinām tavu svēto vārdu. Paldies, ka tu esi šeit, paldies, ka tu esi šeit, paldies tev, Tēvs, mēs tev pielūdzām. Halleluja, halleluja, paldies tev, paldies par tavu īpašo klātbūtni, viņš ir šeit. Un tas kungs ir tur, kur tu esi. Tur, kur tu atrodies. Viņš ir šeit. Viņš ir šeit. Halleluja. Svētais gars pieskaries. Ļaus sajust un piedzīvot tavu klātbūtni. Ļaus sajust un piedzīvot tavu spēku un tavu godību. Jēzus varenajā vārdā. Lai krīt tava gara uguns, lai krīt tava gara uguns, Dievs, lai tavu godība un lai tavu spēks nonāk par ikvienu, atveldzē šajā brīdī, svētā gara spēkā, Jēzus Kristus varenajā vārdā. Halleluja, halleluja. Turpiniet uz priekšu. Neapstājies savā ticības dzīvē. Nenobīsties. Neskaties ne pa labi, ne pa kreisi. Skaties uz Kristu. Bieži vien šīs lietas, situācijas un apstākļi un pat cilvēki, kas mums ir apkārt, var novērst mūsu uzmanību no Kristus. Tāpēc neskaties ne pa labi, ne pa kreisi, skaties uz priekšu, skaties uz Kristu ticības iesācē un piepildītāju. Jo tad, kad tu skatīsies uz viņu, tu nekad nenogrimsi, nekad. Bet tad, kad tu sāksi skatīties uz viļņiem, kad tu skatīsies uz apstākļiem, tu neret nobīsies un sāksi slīgt. Sāksi baļoties un liksies, kur ir tas kungs. Bet tas kungs ir šeit. Tas kungs ir vienmēr kopā ar tevi. Un viņš nekād, nav tevi atstājis. Paldies tev, Tēvs.
Atceries, ka tavs Dievs valda. Atceries, ka tavs Dievs valda. Viņš valda pār visu. Tu esi viņa rokās. Un neviens nekad tevi neizdraus no tava tēva rokām. Sako viņam, kalpo viņam no visu savu sirds. Staigā ar tīru sirdi. Staigā un dzīvo dievbijībā. Pieķeries viņu vārdam un ļauj Dieva garam tevi vadīt, tevi mācīt, tevi lietot. Jēzus vārdā. Halleluja. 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 Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Halleluja. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Viņš ir varens, viņš ir liels, un viņš ir visspēcīgs. Viņš valda, viņš valda, viņš valda, viņš valda, viņš valda. Es gribu, lai tev tas iesēž tavā prātā, tavā sirdī, tavās domās, lai tas iesēž tavā garā, ka viņš valda. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Halleluja. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Nāku es pie tevis, halleluja, ar slāvu. Tavi brīnumi ir lieli un mīlestība spēcīgā. Nāku es pie tevis, halleluja, ar slāvu. Tavi brīnumi ir lieli un mīlestība spēcīgā. Nāku es pie tevis, o Kungs, ar slāvu. Tavi brīnumi ir lieli un mīlestība spēcībā. Nāku es pie tevis ar slāvu. Tavi brīnumi ir lieli un mīlestība spēcīgā. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais, varenais un brīnišķais, cita nav kāds esi tu. Cita nav kāds esi tu. Varenais,
varanais un brīnišķais, citā nav kāds esi tu. Citā nav kāds esi tu, tu liels, tu liels un varens Dievs, un nav neviens kā tu. Un nav neviens kā tu, tu liels un varens Dievs, un nav neviens kā tu. Un nav neviens kā tu. Halleluja. Halleluja. Tu esi cienīgs. Mēs tev paaugstinām. Mēs tev paaugstinām. O, mēs tev paaugstinām. O, mēs tev paaugstinām, Dievu, Jēzus. Svētīts un pagodināts tavs vārds. Halleluja. Halleluja. Mēs gribam tev atgādināt šajā vakarā. Nepārtrauc savā ikdienā slavēt to Kungu. Jo tas ir vēlna mērķis, lai mūs apklusinātu. Lai mūs iedzītu stūrī. Un lai mēs sāku kurnēt. Lai mēs sāku apvainot Dievu. Lai mēs sāku zūdīties. Lai mēs būtu neapmierināti. Lai mēs būtu sarūktināti. Vēlns grib nozag tavu manu ticību. Neļauj viņam to izdarīt. Sāc pagodināt Dievu. Neatkarī no tā, kā tu jūties. Neatkarī no tā, kam tu šodien cauri. Sāc pagodināt Dievu. Jo slavējo Dievu, tu piedzīvos Dievu klātbūt, Dievu uzticamību. Turpinās spraukties cauri šiem apstākļiem. Tu turpināsi spiesties klāt Kungam Jēzum Kristum. Nekad Dievs mūs nav atraidījis. Nekad viņš mūs nav atmetis. Nekad viņš mums nav pagriezis muguru. Viņš dzird tavu lūkšanu. Viņš dzird tavu saucienu. Viņš redz tavu sirdi. Un viņš redz arī tavu sasaras. Un tici man, viņš to atalgos. Viņš atalgos. Tāvs, lai svētīts tavs vārds par taviem ļaudīm. Lai pagodināts tavs vārds ikviena cilvēka dzīvē. Lai brīnumi notiek Jēzus Kristus vārdā. Lai uzvaras nāk Jēzus Kristus vārdā. Lai dziedināšana notiek Jēzus Kristus vārdā. Lai miers atnāk Jēzus Kristus vārdā. Jēzus vārdā tavs, lai tavs vārds šajā brīdī tiek pagodināts. Jēzus Kristus vārdā tēvs. Varanais, varanais un brīnišķais, citā nav kāds esi tu. Citā nav kāds esi tu. Varanais, varanais un brīnišķais, citā nav kāds esi tu. Citā nav kāds esi tu, varanais, varanais un brīnišķais, citā nav kāds esi tu. Citā nav kāds esi tu, tu varanais, varanais un brīnišķais, citā nav kāds esi tu. Citā nav kāds esi tu, Kungs varanais, varanais un brīnišķais, citā nav kāds esi tu. Citā nav kāds esi tu. Ļauj Dievu vārdam tavā dzīvē kļūt par īstenību. Mēs bieži vien lasām Dievu vārdu, liekas vēsturisks, kaut kas ir bijis, kaut kas, kad ir kaut kad noticis, bet ļauj Dievam un viņa vārdam kļūt par īstenību tavā dzīvē. To tikai tu un es
ar savu sirdi, ar savām sirds durvīm, kad mēs viņus atveram, ka mēs ieaicinām, ka mēs ļaujam Dievam valdīt, ka mēs ļaujam Dievam valdīt mūsu dzīvēs, ka mēs ļaujam viņa vārdam kļūst par dzīvību mūsu dzīvēs, ka mēs ļaujam Dievu vārdam ienāk mūsu sirdīs un izmainīt mūsu domāšanu, mūsu prāts. Mīļai, mēs savā ikdienā tik daudz negatīvu runājam, tik daudz sliktas lietas dzirdu kristiešu, mēs runājam, piepildi sevi, savu prātu, savus domas, savu sirdi ar Dievu vārdu. Apliecin to, kas ir rakstīts Dievu vārdā, pasludin to, kas ir rakstīts Dievu vārdā par sevi, par savu namu, par savu dzīvi. Vai tas ir tik sarežģīti? Tas nav sarežģīti, tas ir tikpat vienkārši, mīļie, ka Jēzu Kristu esam vairāk kā uzvarētājs, kas esam jauns radījums, kad viņa rokās esam iezīmēts abās, viņa roka plaukstās, un ka neviens man neizraus viņa no viņa rokām. Mīļie, mēs bieži vien runājam to, kas patiesībā nav. Mums jārunā un jāpasludina šai garīgajai pasaulē, lai dzird Sātans, lai dzird kritušie eņģeļi tam, kam mēs ticam, par ko mēs ticam. Savā dzīvē, kas mēs esam, kam mēs piederam, kā rokās mēs esam. Un tikai tad, kad vēlns redz, ka mēs tam ticam, viņš bēg no mums. Jo mēs esam pārliecināti, mēs ticam tam, kas mēs esam, kam mēs piederam, kam mēs kalpojam un kur gan mēs ejam. Un kāda mums ir dota, mīļie, autoritāte. Debesu Tēvs, mēs lūdzam Jēzus vārdā uzspūt jaunu ticības liesmu, pārdebisku ticības liesmu par ikvienu sirdi, par ikvienu dzīvi Jēzus Kristus vārdā. Svētā gara spēkā, lai nāk tavu godību, lai nāk tavu spēks, un lai tavs vārds tiek pagodināts ikviena cilvēka dzīvē. Mēs lūdzam Jēzus Kristus varnajā vārdā. Paldies par tavu klātbūtni, Tēvs. Paldies par tavu klātbūtni, Tēvs. Jēzus vārdā. Jēzus vārdā. Kungs, cel vīrs un sievas. Cel vīrs un sievas, kas ir paguruši, kas ir atzisuši, kur liekas rokas ir nogurušas. Cel svētā gara spēkā un atjauno ticības uguni. Jēzus vārdā, Jēzus vārdā, mēs svētījām tavus ļaudis šajā vakarā. Mēs svētījām tavus ļaudis, Jēzus varnajā vārdā. Halleluja. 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 Tevi mīlam, Kungs. Ūjā. Tevi mīlam, Kungs. Halleluja. Tevi mīlam, Kungs. Halleluja. Tevi mīlam, Kungs, aleluja. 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 Tevi mīlam, Kungs, Tevi mīlam, Kungs, aleluja. Tevi mīlam, Kungs, aleluja. Tevi mīlam, Kungs, Tevi mīlam, Kungs, aleluja. Aleluja, Tevi mīlam, Kungs,
tevi mīlam, kungs. Aleluja, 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 aleluja. Tevi mīlam, kungs, tevi mīlam, kungs. Aleluja, tevi mīlam, kungs, tevi mīlam, kungs. Aleluja, tevi mīlam, kungs. Aleluja, tevi mīlam, kungs. Aleluja, tevi mīlam, kungs. Aleluja, tevi mīlam, kungs. Tevi mīlam, kungs. Aleluja, tevi mīlam, kungs. Aleluja, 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 aleluja. Un vispēcīgs. Ziniet, mēs tā varētu turpināt un turpināt. Halleluja. Halleluja. Bet kaut kad arī jānobeidz. Raidījums ir noslēdzies gandrīz. Mēs esam pielūguši un pagodināši viņu. Bet, mīļie, gribam atgādināt jums vienu. Šie brīži ir vajadzīgi. Bet tad, kad tu esi savā kambarī, tad, kad tu esi uz savās ikdienas darbos, uz ielas, mežā, savā namā, savā darba vietā, nepārtrauc slavē Dievu, tu sajūtīsi Dievu klātbūtni, Dievu godību. Viņš vienmēr to apliecinās. Dievam ir patīkami dzirdēt mūsu slavējot. Protams, Dievs sagaida, lai mums būtu tīras sirds. Mīlestības pilna sirds, ka mēs viņu mīlam un ka mēs saglabām tīru sirdi. Šajā vakarā kopā ar jums šajā raidījumā Dievu godība, kur mums bija iespēja pagodināt Dievu, šis bija tāds citādāks. Šis laiks, es ticu, ka bija svētīgs laiks. Kopā ar jums bija Arturs Rīs Čonaks un Marks Markevičs, lai Dievs tev bagātīgi svētī. Lai tev godība, lai tā godība mūs piepildi ikvien, ikvien, ikvien. Paldies, mīļie, par jūsu atbalstu šim kalpošanas darbām. Paldies par jūsu lūkšanām. Esiet bagātīgi svētīti. Amen. Amen. Šalom ar Dievu. Latvijas lūkšanu tīkla raidījumi tiek pārraidīti pateicoties cilvēku brīvprātīgajiem ziedojumiem. Caur to
tiek pasludināta vēsts par Dieva nemainīgo spēku, ko ticīgo dzīvēs nes lūkšana un viņa vārds. Pateicamies ikvienam par finansiālo atbalstu, kas palīdz Latvijas lūkšanu tīklam turpināt Dieva darbu Latvijā. Lai Dievs jūs svētī!